rakstīts, ka mums varam atrast tieši Islands cēsu audzināšanas iestādē nepilngadīgajiem nonāca pirms 4 gadiem. Uz 9 gadiem viņš notiesāts par nejaušu slepkavību 16 gados. Sanāca kautiņš. Jā, un sanāca tā, ka upuši pēc 2 dienām nomirs slimnīcā. Cēsu audzināšanas iestādē nepilngadīgajiem ieslodzījumā nonāk jaunieši par noziegumiem no visas Latvijas, par laupīšanām, slepkavībām, dzimumu noziegumiem, narkotisko vielu lietošanu. Jaunākajiem ieslodzītēm bija vien 14 gadi. 14 gados bija uztaisījis slepkavību, un 14 gados viņš tika arī apcietināts uzreiz, jā. Šobrīd ieslodzījumā atrodas 25 jaunieši. 9 no viņiem vēl gaida tiesas spriedumu. Nereti tas jāgaida pat 2 gadus. Tikmēr pusaudžiem te jāpierod pie režīma. Pamatskolniekiem obligāti jāapmeklē arī skola ieslodzījuma sienās. Nav tie pamati viņiem. Viņiem trūk šie tās pamatzināšanas, kas ir kaut kad iekavētas jau iepriekšējā mācību posmā. Uzņēmīgākie pabeidz vidusskolu un pat neklātienē mācās augstskolā. Jaunieši te iziet resocializācijas programmas, kurās strādā arī ar savām dusmām un paveikto noziegumu. Ir arī tādi, kuri es tikai blakus stāvēju, bet viņi tā kā nepieņem to vai negrib uzņemties to atbildību, kad ja jūs esat gājuši kopā, tad abi ir atbildīgi. Lai arī mierinājums daudziem ir aizmirsties un sportot, dažiem laiks velkās ilgi, savukārt zvan uz mājām caur taksofonu nav lēti. 3 eiro, 10 minūtes. Caur trīnieciņu mēs zvanam, tad vecāki var atzvanīt caur vieninieku, tad viņš var veikalā iegādāties kartiņu, kur ir naudiņa pa 3 eiro vai 7 eiro. Ilgākās tikšanās reizēs ģimene var palikt arī uz 2 dienām atsevišķi nodalītā ēkā. Tieši tādā reizē satiekam arī Islanda mammu un māsu. Pirmā reize, kad mēs viņu tikāmies, pēc tā visu, kad viņš jau bija saslēgts, viņam sveķī bija policija un es viņam klāt netiku, tad, nu, bija grūti, ļoti grūti. Vēl joprojām, man ļoti grūti pie viņa braukt ciemos. Nu, es gribu pie viņa braukt. Bet pie daudziem tā arī nebrauc ciemos, un kā uzskatīs tāds vadība, tad pat šķietami labās ģimenēs sabiedrībā tā vienaldzība, kas valda ģimenē, rada tālāk nopietnas sekas jauniešu uzvedībā. Ja es būtu teicis to, ka visi baigi labi jau, un ka viņi tiešām ir labojušies, nu, es melošu, jā, jo, protams, ka recidīvas pastāv. Jā, un Latvija aptuveni tas recidīvas mazgai no 20 līdz 30%. Kaut vai kādi viņi šeit ir, ja, viņi tomēr tāpatās gaida gan savu mammu, gan savu tēti. Ja, un ļoti, ļoti, ļoti to pārdzīvo, kad pēc viņi neatbrauc. Ailands ieslodzījumā pabeidz vidusskolu un par priekšzīmīgu uzvedību cer tikt ātrāk ārā. Viņš audzis bez tēva, tāpēc sevi uzskata par ģimenes galvu. Ailands nemitīgi domā par to, ko viņš darīs brīvībā, bet daļa sapņu jau tagad ir jānoliek malā. Ja kādreiz sapņoju kļūt par karavīru un, diemžēl, to vairs nevar izdarīt. Esmu sildīts, vai nē? Pašvaini. Tagad mans mērķis ir kļūt par apsargu. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.